Vektors uz Katāru uzņemts. Pat vienu minūtu vektors tiešām bija kaut kur tur virzienā. Mēs bijām vadībā pret Melnkalni, beigās zaudējums 1-2. Un tagad, kad esam atgriezušies mājās no stadiona, viens naktī, mazliet nogurums, kaut kur arī eiforija, kaut kādas emocijas, kas bija no klātienes futbola apmeklējuma. Mēs centīsimies sagramot to, ko redzējām, sajutām un ko tas varētu nozīmēt tālāk. Es uzreiz brīdināšu mūsu klausītājus, ja kāds grib dzirdēt ļoti daudz kritikas, heitu, un ka mēs nomērtājam ar akmeņiem, tad uzreiz var slēgt ārā šo video, jo es vairāk mēģināšu ar pozitīvo, varbūt pat kaut kur drusku pārspīlējot, jo es apzinos, cik grūti komandai pēc tik fiziski smaga dueļa, ka tiešām bija laba kapāšanās un atdeva visus spēkus futbolisti, un tagad jādodas ciemos pie dusmīgās Niknās Nīderlandes, pēc tam smags pārlidojums uz Turciju un smaga spēle, tad es neapskaušu vispār mūsu komandu, mūsu trenerus, un būs ļoti smagi, līdz ar ko šajā brīdī ir jāatbalsta, un šodienas spēle patiešām bija tik laba, cik vien viņa varēja principā būt. Var vienmēr piekasīties, atrast kaut ko, un mēs noteikti šīs sarunas laikā arī to darīsim, bet no potenciāla, es teiktu, nu, ļoti tuvu tiem 100% arī tika šodien, manuprāt, parādīts laukumā. Nu, mēs varam, vienīgais, kuru mēs varam nomētāt šodien, tā ir Nīderlandes izlase, nezinu, Matīts de Ligts, Dēlīs Blīns, tur diezgan labs saraksts, to spēle diezgan tā uzmanīgi skatījos. Tur jā, bet ne Latvijas izlase tiešām. Un galvenā atziņa, kas sekoja arī pēc spēles, un kas bija arī vairāk kārt atkārtots trenera retorikā, fiziskais stāvoklis tomēr uz otro puslaiku jau varēja just, ka spēlētāji, tie, kuri spēlē virslīgā, vēl nav pie šāda tempa, iejutušies un gatavi, un arī tie, kuri spēlē ārzemēs, neregulāri spēlē, arī viņiem rodas problēmas. Nu šeit veidojas aburtais loks, arī, ja es nemaldos, arī no Daiņā, kas ir Kevičs preskonferences, to varēja nolasīt šo domu, ka vai nu tu spēlē funkcionāli un fiziski drusku tādā taupības režīmā, lai tev pietiektu spēka visam mačam, varbūt kaut kur nosacīti varam salīdzināt ar to pašu virslīgu, kur viss notiek mierīgāk, un tad tevi pretinieks vienkārši par to sodīs un sakaus. Vai no otrs variants, kā spēlējām šodien mēs, tas ir pilnībā no pirmās minūtes agresīvi, spēcīgi, visus spēkus, katrā divciņā iet līdz galam un nežēlot sevi, savas kājas un tā tālāk, bet tad kaut kādā brīdī parādās, kā mēs redzējām, arī krīzīte, un otrajā puslaikā šī krīzīte bija acīm redzama, un patiešām tā nebija krīze, tikai saistīta ar to, ka Melnkalniem vajadzēja rezultātu, un viņi gāja kā favorīts pēc uzvaras, bet patiešām bija arī, manuprāt, funkcionālā krīze Latvijas izlasē. Dainis Kazakevičs teica, ka tā bija atsevišķiem spēlētājiem. Es tā uzreiz bez video analīzes nevaru pateikt, kuram tieši, bet komandas darbības nebija vairs tik labas kā pirmajā puslaikā. Nu jā, tiešām arī bez video negribas konkrētas uzvārdas saukt, ir sajūta līmenī. Kaut kur arī jau pirmajā puslaikā radās problēmas aizsardzības centra zonā, arī vārtu gums. Nu, turienas varētu, nebija flanks. Ļoti labi strādāja kreisā mala Jurkovskis Cigāņikas. Man liekas, nevienu ne otru nevar pārmest nevienam ne otram par to, ka viņam nosēdās un bija funkcionālais. Cigāņiku arī nomainīja vienu brīdi, kad jau varbūt jau sāka domāt, ka viņš arī bija tieši neilgi pirms maiņas epizoda, kur viņš jau tā varis, nu, varēja just, ka nevar jau tie jau sprintiņā skriet, kur viņam tā kā vajadzētu skriet. Par pārējiem, nu arī tur tās maiņas centās to visu saglābt. Arī viens no galvenajiem secinājumiem, ka maiņas īsti to spēli nepadarīja jaudīgāku un mums neizdevās tas beigu spiediens pie rezultātu. Jā, es lasu arī daudzus komentārus, ka cilvēki pārmet, ka treneris ir nokavējis ar maiņām, jo mūsu komanda nosēdās. Bet, ja paskatīties uz tiem, kas bija uz rezerves soliņa, ne visi viņi ir arī maksimālā formā, ne visi viņi spēja aizvietot atbilstoši pamatsastāvu spēlētājs. Un kā mēs redzējām, atkal tāpat piekrītu ar kādiem, ka varbūt negribas aizrauties ar tieši kritizējot. Slavējot, mēs varam nosaukt uzvārdus, bet kritizējot kādus futbolistus, jo varbūt video mēs netik labi izanalizējām, bet vismaz manuprāt tās maiņas. Nu, tas zaudējums spēles satura ziņā bija lielāks nekā iegūmums kaut kādā tur svaiguma ziņā, tā ka tas maiņas sevi neataisno, un diez vai te vainojums treneris, bet tieši arī paši futbolisti. Par uzvārdiem runāt, jā, no vienas puses labajā aizsardzības flangā, kur bija Savaļnieks Kamešs, bija brīžiem problēmas aizsardzībā, bet no otras puses Kamešs tomēr, manuprāt, ir īstāks spārns nekā Cigāņiks, un Kamešs vairāk gāja sāsināšanu, arī rezultīvā piespēle viņam, un viņš iet uz apspēlēšanu. Tas, kas man Cigāņikā, ko man grūti pieņemt viņā kā spārnu futbolistā, ka tomēr viņš
viens pret viens vismaz es nemanu gandrīz nespēlē, es spēlēju savu piespēli, tā kā es neesmu droši, ka tā pozīcija ir viņam, bet par to ir daudz runāts, arī viņam šodien bija laba spēle, es tikai vairāk tīri par to. Tiem raksturu lielumiem, kas ir futbolistam. Nu, un Raivis Andris Jurkovskis arī pēc maču ir vaicāja Daņu Kazakevičam tieši pozitīvā gultnē par viņu. Laikam jau nu, uz karstām pēdām liekas labākais spēlētājs mūsu izlasē, ļoti pārliecinoši, ļoti maz tehniskā brāķa, viss precīzi, labs ātrums, pārliecinoši spēle ar bumbu, bez respekta, ja nemaldos viņš tajā vienā epizodē, kur sita pa vārtiem arī to pašu Saviču, Madrides Atletico centra aizsargu apspēlēja, nepabaidījās, atceramies, ka viņš ir malējis aizsargs, tā kā ļoti moderni, mūsdienīgi spēlē. Un es turu visus īkšķus, lai viņš nu, īries čempionāta, kurš ir īstenībā pieticīgs čempionāts, kā mēs arī konstatējām faktu Twitterī, ka pirmais spēlētājs gan arī 100 gadu laikā, kurš no Dundalk komandas ir nokļuvis kādā nacionālā izlasē laukumā, tad viņam jātiek augstākā līgā ļoti ceru uz Anglijas klubu futbolu, ka kāds viņi tomēr pamanīs. Tur ir potenciāli. Cik gainīgs kamēš, Nezinu, kāpēc es aizmirsu arī pajautāt pēc spēles, bet nav tā, ka varbūt Cigaņikam tieši bija uzdevums vairāk palīdzēt aizsardzībā, bet kā mēs šam doties, jo tajā malā spēlēja Marusič, Lācio spēlētājs un īstenībā pa to malu nu, neko Melnkalnieši neizveidoja pirmajā puslaikā noteikti, otrajā, nu, es teikšu, ka arī nebija daudz. Nē, kā jūs teicu, ļoti daudz pozitīvā par pašu daļu, par spēli aizsardzībā noteikti arī Cigaņiks padarīja visu. Vispār mūsēja pat ir savaļnieks maziņa auguma tur lēca tik augstu, cik vien varēja un uzvarēja. Arī uzvarēja dažas. Uzvarēja Cigaņiks to pašu darīja, nu tā paša deve bija wow, vienkārši tie gribas teikt tiešām visiem puišiem paldies. Par Cigaņiku vienkārši es arī nāciju līgas kontekstu atceroties, arī vienmēr arī pārmetu, ka tas nav tas vērs nepietiekami daudz uz uzbrukumu, bet tas jau nianses pašu devas ziņā, tur bija fantastiski šodien viss. Kristers Tobers un došanās divcīņās, tiešām tur var, ja kāds ļoti grib, mēs to nevaram, mums vienkārši nav licences, bet ja kāds grib, tad var samontēt ļoti smuki. Video, kur viņš iet divcīņās, kur Melkalns spēlētāja lido prom pa visiem stūriem no Kristera Tobera, jo ļoti daudz krita pretinieki, ļoti daudz, dažreiz likās, ka pārspīlēti, nu, pret ritīgiem dienvidniekiem spēlējām, ko lai saka. Ne tādiem dienvidniekiem kā Andora, šie dienvidnieki arī var paskriet un bumbu pakontrolēt un pieņemt neordinārus lēmumus un arī kvalitāti tur, protams, lielāka. Tas, protams, arī beigās izpaudās rezultātā un Jovitiča fantastiskajos vārtos maču galotnē. Es attīstīšu to domu par divciņām, jau teicu par maziem spēlētājiem, par to, bet tur vispār nav ko runāt, slaucie no zemes virsus, visus pretiniekus pēc kārtas. Tāpat, protams, par Mārci Oša tur nav nekādu jautājumu, arī, principā, visas gaisa divcīņas un labi ieņēma pozīciju. Černomordiem, nu, laikam jau, ka bija tās kļūdas, bet ja bija tīra gaisa divcīņa, arī tur pretiniekiem nebija cerības. Principā, mēs pilnībā dominējām, bija prieks uz to raudzīties, un kas attiecas uz Melkalniešu krišanu arī. Nu, būsim godīgi, kāpēc mēs esam pieticīgi. Melkalnieši daudz simulēja, un laikam reizes astoņas krita epizodēs, kur Svilpa nesekoja. Kādas astoņas, manuprāt, epizodes salasies. Mums tādas bija varbūt, nu, trīs, varbūt, jā, varbūt četras. Nu, kad tādas bija. Es pilktu vēl kaut kas, nu, uz beigām maza. Par Robertu Ulriķu neparunājām. Es vēl pirms Ulriķu, jā, par tādām divciņām gribēju vienkārši pabeigt, ka spēļu laikā arī pats vienmēr kļūstu ļoti emocionāls un varbūt kaut kā neadekvāts un citu dūri par galdu. Un man ļoti kaitināja Melkalniešu tagad, kad nav to līdzi, tu perfekti dzirdi, kā rīkojas Soliņš, kā rīkojas treneris. Man ļoti kaitināja arī Melkalniešu treneris, kurš visu laiku leca laukumā un tiesasim jau otrajā minūtē teica second time, ka otro reizi jau ir pretinieki, nevis pretinieki, nu viņu pretinieki, respektīvi mūsēja pārkāpuši noteikumus. Jā, Tobaram bija divi agri ļoti sodi tādi diezgan. Nu bija, bet nu taču beidz ņaudēt spēlē futbolu, mūsēja spēlē labu fizisku futbolu un pat prieks, ka Luksemburgas tiesaši ļāva tādu drusku agresīvāku spēli, mums tas bija par rokai. Un pēc mača Melkalns treneris sūdzējās par tiesāšanu, bet manuprāt, tas bija vienkārši tāds stils, kurš ļāva diezgan fizisku futbolu, un man patika, kā mūsēja to darīja, un prasījās pa brīžam vēl niknāk, jo, nu, kaitināja man visai kaitina, kad pār sūdzēšanās un sodu izprasīšu, pārkāpumu izprasīšanu, man nevaru izturēt. Un par Uldriķi arī tu varēsi turpināt, bet Uldriķis arī tas pats līde visās divcīņās, arī ļoti daudz spēka un veselības atstāja laukumā. Bija viņam divas iespējas gūt vārtus, kaut kur nepaveicās, bet divcīņās pašurdevas ziņā arī tas, par ko mēs tev runājam pirms maču, ka bija bažas, varbūt, ka viņš neizdarīs to apjomu, ko parasti paveic Gutkovskis. Manuprāt, viņš to darbu, tieši melno darbu, izdarīja šodien.
ja pie Ulriča viena epizode gan palika atmiņā, kur viņam bija iespēja ātrāk nospēlēt un pagriezt ļoti asu pretuzbrukuma, bet divas liekas kustības un tur uzreiz visi apstājās potenciāli varēja. Nu, tas tā, kas vēl tāds spilgts prātā. Melkalna noteikti nebūs tā izlase, kurai mēs novēlēsim tikt top 2 šajā grupā, jo tas spēles stils, tā spēles maniera un viss tā emociju izplūsma nevietā un nelikās simpātiski vismaz. Nu, varbūt vienkārši tev varējām just, jo tukšas tribīnes, piemēram, kad mēs spēlējām ar tiem pašiem ziemeļu maķedoniešiem, nu, tur tomēr bija skaņa un tur daudz ko no tā, ko redzējām un dzirdējām šodien arī. TV tiešādi noteikti esmu pārliecināts, ka redzējām, nu, tā visa nebija. Pie gola. Kameš piespēlē, Jānis Ikaunieks no gaisa, jaudīgs sitiens, pirmais vārtu gums no spēles Latvijas izlasē oficiālajos mačos kopš 2017. Gada, ja mēs runājam par mājas spēlēm tieši, jo ļoti, ļoti švaki mums klājās tieši ar vārtu gumu mājās, beidzot tas arī izdarīts spēlē, kur mēs tiešām bažījāmies un mēs negaidījām, ka būs vārti, vismaz neprognozējām. Tagad tas ir, par ko tu runā tagad, kas tie par pirmiem vārtiem no 17. Gada drusku neustvēru? Nu, skatījies, 17. Gadā mēs iestām Andorai 4 gadus, 4 gols, pēc tam bija 18. Gads, tur bija viens gols mājas spēlēs oficiālajās, nerunāja par pārbaudas mačiem brīvstiens, 19. Gadā arī viens gols stūrstiens. Un... Tu runā par golu no spēles? Jā. Tos atliks vārtus no spēles? Jā, tas stāsts. Open play, sapratu, jā, jo mēs arī pirms spēles runājām, te pasmīkņājām, un es teicu, ka grūti iztēloties, ka būs no spēles, bet patiešām šodien tas izdevās, un nu, pelnīts arī, kā Andris Rihards teica, pēc metas vārtiem Liepājā, ka nebija uz labu laimi, bet tiešām bija izspēlēts ar tādu domu un tehniskais izpildījums, nu, fantastiski. Un Jānis Ikaunieks kā toreiz pierāda, ka viņš ir viens no tehniskākajiem futbolistiem mūsu virtuos, Gribas, lai viņam tā klubu karjera ir labāka. Es neesmu mierā ar to, ka viņš spēlē Somijas čempionātā, bet nu, kā ir tā, ir vismaz izlasē, viņš palīdz. Vismaz visas iespējas kļūt par līderi Somijas komandā, gūt pārliecību. Un tas var palīdzēt runāt jau par rudens mačiem, par Jāņu formu vienīgais šobrīd jāuztrauc, jo bija viņam savainojums, kas liedz tā nedēļa divas, cik viņš tur izlaida savainojumu dēļ. Bija. Nometnes tikai tagad atgriezies laukumā, nospēlējis Kalsa maču. Tāpēc redzēsim Dainim pašam pēc preses konferences ļoti daudz jautājumu par to, kas varētu notikt nākamajā mačā, kāda spēlētāja būs gatava par 100%, kādi vispār nebūs gatavi. Tāpēc... Tur jānopušas un jāgaida spēles dienā ar ļoti lielām bažām. Tas jau runājot pie Nīderlandes un Turcijas. Man ir ļoti lielas bažas par šīm divām spēlēm. Ne tas pašsaprotamais iemesls, ka spēcīgs pretinieks, bet tieši kā mēs izskatīsimies, jo šodien bija tā nosacītā spēle par 4. Vietu. Mēs to zaudējām, rezultāts negatīvs, bet galvenais, ka ļoti daudz spēka tika patērēts un veselības. Un, nu, es neredzu uz soliņa, mēs nevaram uzlikt pret Nīderlandi citu 11-nieku, kurš izskatītos tikpat vai tuvu tam, kā izskatījās komanda pret Melkalni. Līdz ar ko, manuprāt, arī mēs nevaram atļauties spēlēt tik energo patērējošo futbolu, kāds bija šodien. Nu, man tiešām, lai piedot atkal mūsu klausītāji, es te neredzu nekādus citus variantus, kā spēlēt tādu netīro, nevis netīro, bet nesmuko autobusu. Jo, nu, es tiešām neredzu kā citādi. Nīderlandē 0 punkti zaudējums Turcijā. Viņi ies ļoti, ļoti nikni, uzbrūkoši Amsterdamas arēna. Es vienkārši neredzu, ko mēs varam likt pretī un kā vispār pat izvairīties no nepieklājīga rezultāta. Ļoti... 5000 līdzjūtēji papildus emocijas tos noteikti nīderlandiešiem, kuri tomēr sen nav tos līdzjūtējus redzējuši. Tieši tā. Ko vēl es gribēju, vēl pirms spēles mēs runājām ar tevi par, un es izteicu vēlmi, lai Dainis Kazakevičs, ja viņš propagandē to atvērto, nevis atvērto futbolu, bet tādu agresīvo futbolu, un tādu, kur ir pretspēle un viss pārējais, es uzskatu, ka tas patiešām arī bija redzams. Nu, pirmajā puslaikā, protams, ka daudz izteiktāk. Jā, presings bija labs pirmajā puslaikā. Presings bija labs, un mēs nerespektējām pretinieku, jo runājām par divcīņām, bet ne tikai tas, arī tas, ka mēs gājām ļoti augstu pretī. Arī bija brīži, kad mēs pakontrolējām bumbu un klausies arī sitienu statistika. Es speciāli tu kavēji mūsu šo mītiņu un zūma, kamēr tu gatavojies, es paskatījos internetā statistiku. Vienkārši man arī bija palsts atmiņā diezgan labi, ka Slaviša Stojanoviča vadībā, kad mēs spēlējām to ciklu pret stiprām komandām, mēs ne tikai gandrīz visu laiku zaudējām, mums gandrīz arī nebija sitienu. Mēs paņēmām tikai mājas spēles, sitienī, vārtu mērķi, tas ir vārtu 4 stūrī. Pret Ziemeļu Maķedoniju, kas nu, noteikti nav daudz stiprāks pretnieks nekā Melkalne, mums bija
divi sitieni vārtu, četri stūri pret Sloveniju. Mums bija labāka spēle sitienu ziņā, četri sitieni, tāpēc, ka tur bija jau 0-5 ļoti ātri, un Slovenija mums ļāva pret Austriju, ko mēs uzvarējām, tur bija arī trīs sitieni mērķi, un vēl bija spēle pret Izraelu, kur bija vispār tikai viens sitiens vārtu mērķi, un vispār divi sitieni garām, tātad pret Izraelu mēs uzsitām tikai trīs reizes. Un pret Poliju varbūt vispār neviena? To es neapstījos, nu Polijas stiprāka kalibra, to es neņēmu, bet šodien pret Melnkalni mums bija 12 sitieni, labi, divi bloķēti, bet pieci bija arī vārtu mērķi, tā kā. Mēs vienkārši, protams, ka esam zaudējuši spēli un uzreiz gribas runāt par negatīvo nulle punkti, bet tomēr jāspēr tie mazie solīši, nevaram uzreiz lielo solīšu spērt, un šodien uzbrukumā bija lielāki varianti, bija intriga līdz mača beigām atšķirībā no tā paša 2019. Gada, kad gandrīz visus mačus mēs zaudējām pirmajā puslaikā izvirzījāmies vadībā. Diezgan daudz var runāt par pozitīvo, jā, ir zaudējums, bet mazie solīši, mazais progresiņš. Tagad es baidos, ka tas to visu noskalos Turcija, Nīderlanda, un cilvēki visu aizmirsīs un klaigās, ka trīs zaudējumi, trīs spēlēs, daudz ielies to vārtu, bet pēc šodienas man tiešām gribas vairāk runāt par pozitīvu. Vēl standarti, divas zelta iespējas pie 0-0 un pie 1-1, kur lēkāja kaut kas bumbām, kur vispār nevarēja saprast, kur katru bumba izlec ārā un kā mēs neiesitām pēc tam beigās saķertas galvas arī Dainim Kazakēvičam un arī visiem tiem LFF cilvēkiem, kuri strādāja pie tā, lai vispār spēle varētu notikt un kuri arī ļoti, ļoti aktīvi skaļi jūta līdzi. Tas arī tāds pozitīvs, lai gan teica, ka iestām beidzot no spēles nevis to standartu, bet standarti arī ļoti būtiski un arī tuvākajās divās spēlēs ir jācenšās tos dabūt un jācenšās izspiest maksimums un tiešām šodien no momentiem mēs izveidojam tieši pat standarta situācijām arī divas zelta iespējas, kā es sauktu. Nu, starp citu, tajos piecos sitienos vārtu mērķi neietilpst sitienas pa vārtu stabu. Starp citu, skatos UEFA lapā arī vispār ir sitieni pa vārtu stabu 0-0, lai gan mēs redzējām skaidri, ka bija vārtu stabs pēc Uldriķa vai pēc, kas tur bija Rikušets. Jā, es video atkārtojumu neredzēju, bet katrās ne vārtu stabs mums bija. Melnkalniešu vārceks pāris reizes brīnumus arī tur darīja un deva mums iespējas, un, diemžēl, drusku šoreiz pietrūka, bet... Mēs jau pieskārāmies, jau, tieksim, aptaustījām to vienu vismaz punktu, vai varbūt pat visus trīs, arī tāpat tur runā par divām zelta iespējām, es teiktu, tur ir zelta iespēja bija pie rezultāta 1-0, panāko 41. Minūtē, pavisam īsi pirms pārtraukuma, ir izcila iespēja doties uz ģērbtuvēm pie rezultāta 1-0 un paceltu galvu uz otro puslaiku un ar papildus tādu stimulu un enerģiju, un to mēs arī neizmantojām. Jā, nu ko... Vēl es gribu divi, ja tev nav ko teikt, man ir ko teikt, vēl divas lietas, pavisam ātri. Pirmais par laukumu, patiešām bija diezgan maz spēles pa zemi, un neesmu baigais eksperts, arī diez vai tu esi, bet izskatījās, ka tiešām nebija tik spēlējums laukums, kas arī jāņem vērā, kas mums varbūt uzlaboja to mūsu bildi, un nes kā būtu, ja būtu perfekts laukums. Kā smags? Smags laukums un grūti bija arī kļūdas saspēlties pa zemi, varēja just, ka spēlētāji nav pārliecināts. Artūram Zuzinam visas sāsās piespēles un principā neizdevās sāsās. Jā, tur bija potenciāls. Tur bija potenciāls arī, starp citu arī varam pastāstīt, ka visi rezervisti un arī tie futbols, kas nunāk no laukuma, sēdēja ļoti tuvu žurnālistiem, tāpēc, ka tāds sanitārijas protokols un arī Zuzins ar nunākot no laukuma apsēžoties dažas rindas zemāk ļoti tā, nu, negluži nolamājās, bet šendējās par to, ka neiedeva tur vienu iespēli, kur varēja izvest, nemaldos, vai Cigaņiku, vai kur, ļoti labā pozīcija. Un viņš pārdzīvēja, teica, tur tāda zona bija, kā es neiedevu, viņa kalibra spēle, tam bija jādot, nu, nesināca. Un pēdējā lieta, ko es gribu pateikt, man tā arī optimistiskā lieta, daudz runājam par optimismu un labām lietām, es jūtu arī ļoti lielu ažiotāšu no cilvēkiem šodien. Man ir arī paziņas draugi, neticēsiet, bet arī tādi, kas neinteresēs par futbolu ikdienā, kuriem futbols ir vienaldzīgs, kuri neko neorientējas, bet saņēmu ziņas, kuri prasīja gan prognozes, gan kaut ko vēl kādus papildinošos jautājumus, kurā vietā Melnkalni rangā un mēs, kurā, nu tādus jautājumus, tiešām varēja uzskatīt, intriga un ažiotāža ir lielāka nekā citas reizes, tā kā arī šajā ziņā mums tādu sajūtu līmenī futbols drusku kāpjas augstāk un rāpjas no dubļiem ārā. Varbūt, ja mēs vienkārši salīdzinām Slavišas cikls 2019. Gada novembris, kopš tā brīža līdz šodienai diezgan daudz arī no mūsu puses ir sadarīts. Labi, neslavēsim sevi, bet ir pateiksim, ka tiešām futbols no mediju atpazīstamības ir
ieguvis kaut ko šajā laikā. Nāciju līgu mēs metam ārā. Nāciju līgu, es nezinu, nu, jā, mēs varam atkal to burvīgo statistiku, kur ir bijušas trīs spēles Kazakeviča vadībā, kad mēs gūstam vārdus un uzreiz ielaižam pēc minūtes, bet vispār kaut kā šīs spēles vēl ir vairāk šī cikla kontekstā negribas salīdzināt, ņemt vērā un atsperties no tām. Sākam jaunu baltu lapu, un tad priekšā Nīderlande, vispār vēl Nīderlande, Turcija, Turcijas uzvara. Būs ļoti aizraujoši sekot arī citām mūsu grupas spēlēm, būs laba cīņa tiešām par pirmo otro vietu, kas dot iespēju piedalīties pasaules kausā vai pārspēles par pasaules kausu. Nav tā, kā bija pirms diviem gadiem Eiropas čempionāta kvalifikācijā, kad Slovēnija ar Ziemeļu Maķedoniju tur par kaut ko cīnījās un ko tur skatīties šitādus. Gribas skatīties, kā Nīderlande cenšas glābt un tikt pēc 8 gadu pat, nu jā, 8 gadu pārtraukumus pasaules kausu. Jā, mūsu grupa būs ļoti interesanta, varbūt arī kādā atsevišķā mačā mēs kādam kaut ko pabojāsim, skaidrs, ka mēs, diemžēl, starp pretendentiem uz augstākām vietām nebūsim, bet Melnkalne, Norvēģija, šīs divas komandas sev ir sākušas ar uzvaru, tāpat, protams, ka Turcija un Nīderlanda ir sākušas ar zaudējumu tabulā, pat ir aiz mums šobrīd. Ļoti ļoti tomēr atgādina to 2016. Eiropas čempionāta ciklu, kur arī bija līdzīga situācija, un tad mums Nīderlandai, arī Nīderlandai patrāpījāmies viņiem sliktā brīdī, un viņi mums pārbrauca pāri. Sestdiena būs ļoti smaga spēle. Man ir ļoti zemas ekspektācijas. Šodien manās acīs Latvijas izlase nospēlēja labāk, nekā es sagaidīju. Es nerunāju par rezultātu, bet tīri par to spēlēto futbolu. Nu, tad nezinu. Nīderlandē es sagaidu tiešām autobusu un sagrāvies. Ļoti priecāšos, ja puišiem izdosies pozitīvi pārstīt. To arī novēlam. Droši vien tādi būs ceļa vārdi pēc spēles pret Melnkalni. Negribas vēl daudz ko runāt, kamēr vēl nav noskatīts mačs atkārtojumā televīzijā. Tad varbūt vēl kādi secinājumi parādīsies un kaut ko droši vien ierakstīsim. Bet šodien vektors uz Kataru ir negatīvs ar 0 punktu, bet jau pavisam drīz atgriezīsies mačiem par Nīderlandi un tad arī Turciju.